Ja mēs jau paskatāmies jau ar vēsturi 30 un vairāk gadus atpakaļ, tad nozara ir un infrastruktūra ir ļoti, ļoti būtiski mainījusies, jo līdz 91. gadam mūsu neatkarībai principā mēs visi bijām orientēti uz to, ka graudus Latvijā importēja. Jā, mēs no Latvijas graudus principā neeksportējām. Visa infrastruktūra tika veidot uz to, lai tā būtu noliktavas ražošanām, lobarības vai pārtiks ražotnēm. Bija valsts plāni un tā tālāk. Bet šobrīd mēs esam gājuši laikam līdzi un izveidojuši jau infrastruktūru, pielāgojuši, precīzāk sakot, to infrastruktūru, kas ir bijis. Un kā jau braucot pa Latviju, mēs redzam ļoti, ļoti daudz jaunas objektus. Tu minēji, ja mēs skatāmies 90. gadi, 2000. gadu sākums, kādi ir tie parametri, pēc kā tika pieņemts lēmums, kur Latvijā izvietot graudu pirmapstrādes infrastruktūru? Noteikti pirmie tika jau pārveidot un modernizēt esošie infrastruktūras objekti, kas atradās jau ne tieši pie ražotnēm. Un tad lēnām jau parādījās jau jauni objekti, viņi arī zemnieku saimniecības jau sāka būvēt savus graudu glabātuvus un palielinoties ražai. Un tā soli pa solim mēs esam jau nonākuši tik tālu, kad mūsu primārais mērķis jau ir klienta sasniedzamība.